Jau daudzus gadus Pūtēja orķestrs Rīga Valentīna dienā piedāvā īpašus koncertus ar sirsnīgām, priecīgām un sirds sildošām melodijām. Šīs gads nebūs izņēmums. Jā, tieši 14. septembrī, februārī, orķestrs aicina uz mīlestības karnevālu kopā ar šarmanto džez divu Krēvico aktieru un dziedātāju Juri Opi un Artūru Skrastiņu. Karnevāla noskaņās orķestra mēģinājumā ieklausījās Ilze Strenga. Karnevāls uz pirmo brīdi liekas kaut kāds tāds, nu te krāsas un es kas būs un tā, bet man liekas, ka Latvijā ir ļoti vajadzīga tā savstarpējā mīlestība, vai cilvēkam uz cilvēku, māksliniekam uz publiku. Bišķiņ kaut kā vairāk nekā tas ir bijis līdz šim, jo tā kā nevērība tāda parādījusies vienam pret otru. Tad vispārēji liekas. Un man liekas, ka šādi koncerti ir ļoti labi, cevišķi, ja tas ir ar mīlestības vēstījumu. Pūtēja orķestra Rīga un izcils solistu koncerts Valentīna dienā 14. februārī ir ar vadmotīvu karnevāls. Gan cēlais Venecijas karnevāls ar senām viduslaika tradīcijām, gan krāšņais un skaļais Rio de Janeiro karnevāls, koši tērp un masku parāda. Bet visam pāri mīlestība. Runājot par Amapolu, es viņu dziedāšu pirmo reizi. Priekš manis tā dziesma ir jauna pilnīgi, jo es viņu esmu dziedējis, kā izpilda Andrea Bocelli. Man ļoti viņa patīk. Man liekas, ka viņa arī kā uzrakstīt manai balsī. Pūtēja orķestra Rīga lielajām sastāvām diriģents Raits Ašmans izvēlējies dziesmu aranžējumus, kuras spilgt parāda orķestra radošo spēku. Skanēs arī slavenu mūziklu melodijas. Un tur ir tas konteksts un tur ir tas saturs un ir uzreiz, ko teikt. Nu, rodās tā sajūta pati par sevi. Tāpēc, ja cevišķi dziedot ar aktieriem, jā, ar Juri un ar Artūru, viņi jau nemāk savādāk. Viņi jau nemāk uziet uz skatuves un vienkārši nodziedāt. Viņi ir pieraduši meklēt, rakt. Mīlestībā vajag no visa pa druskām. Vajag gan temperamentu, gan mazliet negācijas, gan maiguma, gan nu, teiksim, pilnu buķeti ar visu kaut ko. Profesionālā Pūtēja orķestra Rīga koncerts Mīlestības karnevāls 14. februārī Svētā Valentīna dienā Lielajā ģildē. Ilze Strenga, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.